Veicinot cilvēku ar īpašām vajadzībām patstāvību un neatkarību, kā arī viņu integrāciju sabiedrībā un darba tirgu, Latvijā jau vairākus gadus tiek īstenots deinstitucionalizācijas projekts. Lai jaunieši, kas sasnieguši pilngadību, varētu dzīvot patstāvīgi ģimeniskā vidē, Siguldas novada pašvaldība drīzumā uzsāks grupu mājas projektēšanu un būvniecību. Grupu mājas pakalpojums nodrošina mājokli un sociālu atbalstu cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, kuriem ir grūtības dzīvot patstāvīgi. Turpina Vidzemes televīzija. Siguldas novadā visu vecumu bērniem un jauniešiem ar garīgu raksturu traucējumiem nepieciešamos sociālos pakalpojumus, kurus piedāvā biedrības, ir iespējams saņemt turpat savā pilsētā. Lai novērstu situāciju, ka bērnam sasniedzot pilngadību būtu jāpārceļas uz dzīvi ilgstošās sociālās aprūpes institūcijās, jo nav pieejams nepieciešamais atbalsts dzīvesvietā, Siguldā plānots būvēt grupu māju, kur patstāvīgu dzīvi būs iespējams uzsākt 16 jauniešiem. Ir svarīgi tā kā pēc iespējas darīt visu. Lai viņš ir dzīvo pilnīgi normālu dzīvi. Darbs, nodarbinātība, brīvais laiks, atbildība saviem maksājumiem, plānojums. Tāpēc arī šī grupu mājā ir paredzēts sociālā darbinieku vai aprūpētāja atbalsts 24 stundu laikā. Tas ir atbalsts dienas plānojumā, finanšu plānojumā, veselības jautājumi, aprūpes jautājumi. Atbalsts ar padomu, varbūt kaut kādu fizisku palīdzību, bet pēc iespējas tā kā motivējot viņš dzīvot patstāvīgi. Katrā istabā jaunies dzīvo viens pats, tā ir viņa telpa, viņa teritorija, viņa dzīvesvieta, un plus ir izveidots būs divas atālpas brīža pakalpojuma vietas pieaugšām personām. Siguldā cilvēki ar īpašajām vajadzībām ir aktīvi pieraduši pie biedrību piedāvātā pakalpojuma klāsta. Ir pieejami gan dienas centri ar radošajām darbnīcām, gan speciālistu individuālās konsultācijas un rehabilitāciju, kā arī atalpas brīdis tuviniekiem. Vecāki tām uztic savus bērnus ar pārliecību, ka viss būs kārtībā. Šobrīd jau plāno, ka grupu māja būs piepildīta, jo gadu gaitā radītā drošības sajūta ir rezultējusies. Vecāki ir gatavi laist savus bērnus patstāvīgā dzīvē. Viena no pakalpojumu sniedzējām ir biedrība Cerības pārni, kas Siguldas novadā darbojas jau 17 gadus. Ir situācijas, kad ģimene vai vecāki aiziet viņa saulē un nav kas rūpējās par cilvēku. Viņam ir nākošais ceļš, viņš var nokļūt aprūpes centrā. Vai arī ir pilnīgi normāla situācija, kad darbspējīgi vecāki, kā jebkura ģimene palaiž savus jauniešus savā neatkarīgajā dzīvē un paši dzīvo tālāk savu dzīvi. Ir ļoti labi, ka mēs jau zinām šos jauniešus, ir ļoti labi, ka mēs zinām ģimenes, un ka ģimenes mums uzticās. Jā, kad ģimene zin, kas ir pakalpojums sniedzējs, un mēs jau ikdienas darbā esam sastrādājušies. Lai jaunieši patstāvīgā dzīve uzsāktos pēc iespējas veiksmīgāk, joprojām turpinās kopīgs darbs ar vecākiem un viņu iedrošināšanu. Biedrībā Cerības pārni uzskata, ka šādas grupu mājas nepieciešams arī citās pašvaldībās, jo pieprasījums arī no blakus novadiem ir liels. Tomēr pakalpojumu piedāvājumam ir jābūt kompleksam. Ja tiek celta grupu māja, ir jāpadomā arī par to, ko šis cilvēks darīs dienas laikā. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.